pirmā spēlē, laikam, otrā. Jēkabls atklāja rezultātu 3-0. Pieci, divi, Jēkabils. Sokolovs, 3 punkti. Rezultāts 5-5. Sokolovs, 3 punkti. Sokolovam piezīme. Astoņi septiņi, Jēkabils vadībā.
Rezultāts 13-8. Jēkabpils vadībā. Skuja 3 punkti. Devinpadsmit četrpadsmit Jēkabpils. Number 20, champion of Sozomenic, Jēkabpils.
21, 14, Jēkabpils. Seši, 23, Jēkabpils. Seši, 23, Jēkabpils vadībā, minūte 6 sekundes līdz pirmās ceturtdaļas beigām. Madonai 3 komandas piezīmes, Jēkabpilī 2.
Mednes 3 punkti. Pagaidām Jēkabpils vadībā. Kipis 3 punkti. Thank you.
29-28 Madona pārņēma vadību. Punkti 34-28 Madona. Trīsdesmit seši, divdesmit astoņi Madona izvirzījusies vadībā. Номер 8 на курсу золотой.
40-30, Madona vadībā līdz puslaika beigām 4-0-6. Jēkabpilī 3 komandas piezīmes, Madonai 1.
Miks Sokolovs, 3 punktī. Piecdesmit, trīsdesmit, Madona. Labi, Arģi! Labi, Arģi! Arvis Šilinski. 3 punkti. Piecdesmit pieci, 32 Madonā vadībā.
Otrais puslaiks sāksies ar rezultātu 55-32 Madona vadībā. Desmit astoņi, 35 Madona. Thank you.
61, 42, Madonna. Četri, Madonna. Thank you.
Divas 44 līdz 3. ceturtdienas beigām. 76, 46 Madonna. Thank you.
Thank you.
72, 55. Madona vadībā. 7:43 jāspēlē. Madona. Thank you.
78, 55, Madona 5, 27, spēles beigām. Sešdesmit Madona, 3 minūtes, 27 sekundes jāspēlē. Astoņdesmit, 64, Madona. Astoņdesmit,
minūte 57 sekundes līdz spēles beigām. Spēles beigām 54 sekundes. Madonna.